Patīk mums tas vai nepatīk, gribam mēs to vai negribam, latvieši ir ciešanu čempioni. Jau no laika gala. Neticat? Paklausieties latviešu tautas dziesmas. Viena no latviešu tautas īpatnībām – kapusvētki, ar uzsvaru uz vārdu svētki. Ko mēs patiesībā svinam? Mēs esam aktīvi vainīgo meklētāji un atradēji. Tā ir cilvēka psihes dabīga īpatnība, bet tā vainīgā meklēšana un atrašana neatrisina pašu problēmu. Tieši pretēji, toties tagad ir iemesls cepties, iemesls savām ciešanām, dot arvien vairāk spēka un enerģijas. Nedēļām, mēnešiem, gadiem, pat gadsimtiem kultivējot savas ciešanas, dusmas, aizvainojumu un nelaimes, mēs kļūstam arvien nelaimīgāki un slimāki. Bet kā gan tās visas briesmas, kas ar mums latviešiem un katru latvieti individuāli ir notikušas, lai ņem vieglāk, varbūt ar humoru? Tur man pašai kā latvietei vēl ir ļoti daudz jāmācās, bet es ļoti cenšos. Mums ir grūti priecāties, jo dziļi iekšā sēž ļoti sens uzskats, ka pēc priekiem vienmēr nāks bēdas. Nesapriecājies, būs dārgi jāmaksā. Tāpēc ir bailes priecāties. Bet lietas taču vienkārši notiek tā, kā tās notiek. Gaisma un tumsa viena bez otras nevar. Tas ir balanss. Un dzīve nav lineāra taisne. Dzīve ir līkumaina upe ar krācēm un ūdenskritumiem. Mēs neļaujam sev no sirds priecāties, jo ir bailes no pēc tam gaidāmajām ciešanām. Bēdas nāks tik un tā. Tas ir dabīgs dzīves process. Prieki, bēdas, laime, nelaime, panākumi un neveiksmes nepārtrauktā spirālē. Mēģināsim uz mūsu ciešanām skatīties vieglāk. Nāve. Griez kā gribi. Mēs visi kādreiz nomirsim. Netaisnība. Lai cik šaušalīga tā arī nebūtu. Ok, fakts ir noticis, bet kāds ir risinājums? Ko es personīgi varu darīt, lai šo netaisnību mainītu vai vismaz mazinātu? Mēģināsim beigt graust sevi un cits citu par nodarīto. Mēģināsim paskatīties uz dzīvi vieglāk un rīkoties vieglāk. Mēģināsim caur humoru ciešanas padarīt ciešamākas. Starp citu, sāc klausīties subliminālus, lai atbrīvotos no tevi ierobežojošajiem uzskatiem, bailēm un daudzām citām lietām, kas tev traucē brīvi dzīvot. Lasi visu sīkāk par Silent Subliminal subliminal.lv mājaslapā.